Labdien, draugi! Te ir mūsu Honda 50. Un viņai bija problēmas ar stūras trosi. Stūras trosa bija ierūsējusi iekšā trubā. Šajā tā trubā, kas iet savu motoram. Mēs iedomājieties, šī te ir daļa, kas ir, kā teikt, panelīga zem stūras reduktors. Tik ļoti bija griezta stūra, kad šī daļa saliecās. Pirmo reizi īstenībā kaut ko tādu redzu. Nu, labi. Nu, skaidrs, ka stūras trosa ir miskastē. Nogriezām trosi, pārgriezām arī trubus pusēm, lai varētu ārtāk izdauzīt viņu ārā. Un pagājušajā video bija viens gudrinieks, kurš man rakstīja, ka es neko nesaprotu vispār. Kad es neko nezinu. Kad redz, viņš man stāstīja, ka nevajagot jaukt ārā ik pa laikam šo mehānismu un ieļļot. Nu, respektīvi, nevajag skrūvēt vaļā stūras trosi, jo redz, spiežot te šajā punktā, šajā trubā tiek iekšā smēre. Tad, nu, re, kur ir šī te truba, kas bija motorā, un varbūt kāds var pastāstīt man, kur te ir caurumiņi, lai spiežot šeit, tik tiekšā trubā smēre. Es neredzu caurumus. Varbūt jūs redzat? Man ir kā laba kamera telefonā. Varbūt ir kaut kādi super mikroskopiskie caurumi. Jūs redzat viņus? Nē. Caurumu nav. Un arī šajā jaunajā trubā, kuras ieliku, nav nekādu caurumu. Līdz ar to tas nozīmē, kad spiežot šeit, jūs eļojat tikai un vienīgi šo daļu, lai motors celtos foršāk uz augšu uz leju. Bet stūras troses daļu, re, kur jaunā stūras trose mums būs, ja, kas staigā pa šo te vietu, nevar saeļot nekādīgi. Līdz ar to, lai jūs nesabojātu šo stūras trosi, ko jūs te iespraudīsiet, ik pa laikam ir jāatskrūvē šīs uzgrieznes, jāizvelk viņu maksimāli ārā, jānotīra un jāsmerē pa jaunu. Reizi gadā tas aizņem 10-15 minūtes. Un tad jums nebūs te šādas situācijas, kad trosa ir salausta, stienas ir ierūsējas iekšā un tā tālāk. Tā kā apkalpojiet savus motorus un neklausiet idiotus.